Labdien! Mēs esam šeit, lai parādītu Vāgneru krāsošanas iekārtu. Šī ir diafragmas krāsošanas iekārta, kas ir airless krāsošanas iekārta, jeb latviski sakot, bezgaisa krāsošanas iekārta. Šī iekārtiņa, salīdzinoši ar pārējām, jeb virsūsūkņu iekārtām, ir ļoti vienkārši apkopēs un ļoti vienkārši arī servisa apkalpošanā. Šī iekārta ir izcila priekš maziem objektiem, vidējiem objektiem, kā arī lielāka izmēra krāsošanas objektiem. Šī iekārta ir fantastiska, lai ekonomētu jūsu laiku, krāsotājiem dienā nokrāsojot ap 1000 kvadrātmetriem, šī iekārtiņa būs ļoti laba izvēle. Tātad šo iekārtu mēs varam izmantot gan interjera krāsošanai, tātad sienas, griesti, ūdensbāzes krāsās un arī eksterjeros, tātad fasādes, tāpat arī koksnes fasādes un koksnes krāsas. Iespējams arī šīs iekārtas izmantot arī ar šķidrinātāju bāzes krāsām. Vienīgais tad ir jāņem vērā, ka pēc krāsošanas šī iekārta būs jātīra ar šķidrinātāja materiāliem. Tātad, ja mēs lietojam ūdensbāzes krāsas, tad tīrīšana notiek vienkārši ar ūdeni, nomainot faktiski krāsas materiālu pret ūdeni. Šīs iekārtas papildus efektivitāte ir tā, ka mēs viņu varam lietot gan ar šādu tvertni, 5 litri, kurā mēs varam iepildīt mazu daudzumu krāsas. Tātad mēs viņu varam izmantot arī galdniecībās un metāla apstrādē un izmantot patiešām nelielu daudzumu krāsas, tātad litrs, pusotras litrs, kur mums nav nepieciešams nokrāsot liels laukums. Turpretīm ir aksesuāri, kur ir tiešās iesūkšanas trubas, tātad šī tvertne tiek aizvietot ar citu aksesuāru, un tā jau ir paredzēta priekš liela apjoma darbiem. Pēc krāsas materiāla izvēles ir ļoti būtiski noskaidrot, kāda ir nepieciešamā dīze. Katrs ražotājs uz savu krāsas materiālu iepakojumu norāda pareizā izmēra dīzi, ar kuru jūs varat sasniegt vislabāko rezultātu konkrētiem materiālam. Ja šīs informācijas nav, tad droši griezieties pie pārstāvja, un pārstāvis jums palīdzēs izvēlēties pareizo aksesuāru. Šī iekārtiņa būs izcils palīgs profesionālim celtniekam gan lielajos objektos, gan mazos objektos.